Re, viss ēters ir te! Sniega kalni neizbraucami un grūti izbrienami ceļi tāda aina sniegotajā ziemā paveras pie daudzu daudzdzīvokļu namu durvīm un iekšpagalmos. Dažādu iemeslu dēļ šogad div tik vairāk nekā pērn trūcis sētnieku un visā Latvijā ir problēmas ar brīvo vakanču aizpildīšanu. Piemēram, uzņēmumā Rīgas namu pārvaldnieks trūkst aptveni 50 sētnieku un tas nozīmē, ka nereti lāpsta rokās jāņem un ceļi jāšķūrē pašiem namu iemītniekiem. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Šādu foto Ziemassvētku dienā saņēmām no kāda skatītāja, kurš sūdzas par netīrītu sniegu juglā Rīgā. Te tā sētnieka nav vispār. Izdomājuši ir kaut kādu jaunu sistēmu, ka atsūties brigādi no 2-3 cilvēkiem, bet viņi ar diezgan pavirši strādā. Kaut ko tur bišku patīri. Un šādi šeit izskatās šodien. Varam redzēt, ka konkrētajā adresē, iznākot no kārnu telpas, ir ceļš notīrīts. Arī tālāk ir tīrīts un pat kaisīts ar smiltīm. Bet par to, cik rūpīgi iztīrīts, protams, vēl var pastrīdēties. Nu, es pats dažreiz nonāku ar lāpstiņu tur fizkultūras pēc pastrādāju, kāpēc ne. Nu, tam man vēl bija ideja tāda, varētu Rīgas namu pārvaldnieks izdalīt katrai mājai 5 lāpstas, lai paši nāk un tīru. Es pieteiktu tos tīrīt, bet tad vecākie cilvēki diez vai. Rīgas namu pārvaldnieka apstiprina, ka konkrētajā adresē patiesi sētnieka nesot. Pašlaik uzņēmumā vajadzīgi aptuveni 50 sētnieki. Sētnieku profesija. Viņa nav absolūti nepopulāra, nepopulārākā un faktiski arī šīs te vakances ir visu laiku. Daļu nācies atstādināt vakcinācijas certifikāta neesamības dēļ, arī nepietiekamās valodas zināšanas citiem liedz uzsākt darbu uzņēmumā. Daļa vakances izveidojās pēc tam, kad bija stājās spēkā prasība par vakcināciju, tad mēs runājam par 27 darbiniekiem, kuri šajā situācijā tika atstādināt no pienākuma veikšanas. Mēs runājam arī par to, ka ziemas sezonā tomēr arī šī slimošanas ir fāze, kad cilvēks slimo. Sētnieku iztrūkums šogad bijis gandrīz divkārt lielāks nekā 2020. Gadā norāda Nodarbinātības valsts aģentūrā. Covida certifikātu, zemās algas, kā arī citu pievilcīgāku darba vietu dēļ šis darbs nav pieprasīts. Nepilna gada laikā tikuši meklēti vairāk nekā 400 sētnieki. Pērn visa gada laikā gandrīz divreiz mazāk. Piedāvāta atlīdzība visbiežāk esot ap 500 eiro mēnesī. Uz šodien uzskaitē Nodarbinātības valsts aģentūrā ir 91 brīvā darba vieta profesijā sētnieks. Rīgas reģionālā. Rīgas reģionā tā ir, to ir visvairāk, 59. Uzņēmumā Rīgas namu pārvaldnieks uzskata, ka aizpildīt visas vakances nevarēšot un jau tagad trūkstošo sētnieku vietām ne tikai juglā, bet arī citviet izsūtot mobilās uzkopšanas brigādes. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.